Runājot par ūdensrožēm, uzreiz ir jābūt skaidram, vai ūdensrožu vēlamies stādīt dabīgajā ūdens basēnā, jeb mākslīgajā. Un mums ir jāzina, kādā dziļumā mēs to vēlamies darīt. Jā, jo ir speciālās ūdensrožas, kas ir tikai mazajām ceklajiem basēniņiem, un ir dziļās, kas ir dabīgajiem, un teiksim, arī mākslīgi veidotajiem, bet dziļajiem basēniem. Pārziemināt ūdensrozi mēs varam tikai tādā gadījumā ūdens pilsnējā, ir ūdens līmenis nedaudz līdz metri. Bet tajā gadījumā ir jāziemina pagrabā ūdens spainī, jeb, teiksim, traukā ar kūdru, kur liekais mitros saglabājās. Ūdensrozes ķirnes ir ļoti dažādas. Piemēram, šī testuņās uzreiz rādīšu Holandijā. Ja. Krāsas dažādas un arī dziļumi, kam viņi ir paredzēti, ir ļoti dažādas. Teiksim, stādiņš, apmēram tāds stādiņš, jā, mēs pārdodām, viņš ir pašlaik, tas ir tā stādiņš. Pēc tam stādīšana jau ir specifiska. Mākslīgajos ūdens basēniņos mēs viņu pārstādīsim speciālos ūdensrožas traukos, ko var nopirkt depo veikalu piedāvā, viņus ar tādiem speciāliem kā lai pasaka, caurumiņiem, vai tā saknītē ir, kur iziet ārā. Dabīgajā basēnā mēs stādām vai nu gruntī, jeb arī stādām kastēs un gremdējam iekšā. Ūdensrozes parasti izstādām ūdens tilpnēs māja otrā pusē, tad, kad ūdens jau ir iesilis. Un, nu, ja mēs teiksim, ja jūs pērkat pie mums blīdnieku stādīšanas specifikāciju, mēs jau arī izstāstam, jūs arī viņu varat izlasīt internetā informāciju pēdējā laikā saziņas līdzekļos ir ļoti plaša. Jāpiemin tas, ka ūdensrozi, ja jūs stādat, viņam ir ļoti bagātu augstu, krūdējušos kūtmēslus, jo bagātāk augstu, jo labāk augstu.